Mācāmies ciparus. Sveiki, bērni! Es esmu cipars viens. Es esmu cipars divi. Smaidam! Hei, hei! Es esmu cipars trīs. Halo, halo! Vai mani dzirdat? Es esmu cipars 4. Heisā hapsā! Es esmu cipars 5. Es esmu cipars 6. Uzspēlējam basketbolu! Čau, čau! Es esmu cipars 7. Es esmu cipars 8. Kurš ar mani spēlēs futbolu? Hei, hei! Es esmu cipars 9. Es esmu cipars 10. Un uzvara ir mana. Un tagad skaitām kopā. 1. 5. 2. 2. 3. 3. 4. 5. 5. 5. 6. 4. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. Jums labi sanāca! Paldies!